Es nevaru šeit teikt, paldies tikai tev vienīgam. Es jūs apslieku kopā savā pateicībā un arī mūsu kopīgajā pateicībā. Paldies jums par šo izstādi, par šo dāvinājumu. Un tagad es tev klātu Katrīnai. Es būtiski pāris vārdus pastāstīšu par to, ka es esmu rokrakstu nodaļas darbiniece, Klimkas Sklīnieka fonda glabātāja un arī piedalījies šīs izstādes veidošanā. Sākāmies faktiski priekštelpā, jūs redzat to daļu, ko Knuts vēl dāvinās mums. Mēs ļoti ceram, jo ir jau bijušas sarunas, bet to, kas bija, mēs vienkārši gribējām parādīt cilvēkiem vismaz vienā jomā. Ar visu, kas saistās ar folkloru. Un paši jūs apskatīsiet, un tad es īsti vēl pastāstīšu par to, kāda ir mūsu turpmākā programma. Tagad mēs uzskatīsim, ka gandrīz vēl esam atklājuši izstādi, tad mēs iesim uz jaunākās periodikas lasītavu. Tur muzicēs Valdis Muktupāvels, viņš arī lasīs referātu par Knutas Sklīnieka atdzīvotajām tautu dziesmām. Pēc tam runās pats Knuts par to pašu apmēram tēmu. Un vispār ceram, ka Knuts aktīvi piedalīsies un šur tur kādu vārdiņu iestrāvudīs. Pēc tam Inta Čaklā runās par folkloras motīviem Sklīnieka daļvedē. Un visu beidzot noskatīsimies Andras Lapiņa filmu ar Knutas Sklīnieka scenāriju Latviešu folklora gadskārtu dziesmas. Un tagad es arī ļoti gribētu pateikties pirmkārt Intai un Knutam Sklīniekiem par to, ka vispār man ļoti daudz cilvēku palīdzēja. Kas palīdzēja šo izstādi gatavot. Patiesībā Knuts arī savus rokrakstus, manuskriptus atdevis, joprojām dzīvo līdz tam procesam, kā viņi tiek kataloģizēti, kā viņi tiek apstrādāti. Viņš pie viņas var noskaidrot dažādus faktus par tapšanu un tā tālāk. Tad es jau iepriekš gribētu pateikties Valdim Muktupāvelam, bet es tagad viņu īsti neredzu. Par to, ka viņš piedalās mūsu pasākumā un iespējams mazliet agrāk aizies tā. Intu Čaklo. Inta. Un es savukārt gribētu pateikties skaitītei par šīs izstādes ideju un izpildījumu. Vai ne? Šīs sniega nozīmes no mūsu dāvas. Paldies! Vēl es gribēju pateikties manai palīdzēji Litai Paeglei, bez kuras šī izstāde nekādi nebūtu tapusi. Kur ir Lita? Viņš redzēja ārā. Nāciet, lūdzu, nāciet. Jūs jau varat arī... Jā, jūs uzreiz arī nebūsiet. Es jums arī tūlīt izsmeikšu jau pateicību par to, ka jūs atnācat un acīm redzot piedalīsieties. Varbūt, ka mēs tagad ar
jauku latviešu dziesmu apsveiksim Knutu. Jā. Tu biji vīrs, tev bija vara, tu varēji lielīties. Tu biji vīrs, tev bija vara, tu varēji lielīties. Ar kļūtēm kalnu stūmi, rokā nesi ozoliņ. Ar kļūtēm kalnu stūmi, rokā nesi ozoliņ. Tu negāji gar jūrmali bez tērauda zobentiņ. Tu negāji gar jūrmali bez tērauda zobentiņ. Tu nodūri melnu lāci ar tērauda zobentiņ. Tu nodūri melnu lāci ar tērauda zobentiņ. Satek tavi brūni svārki ar tiem lāča asiņiem. Satek tavi brūni svārki ar tiem lāča asiņiem. Mazgā jūriņ Knuta svārkus no tiem lāča asiņiem. Mazgā jūriņ Knuta svārkus no tiem lāča asiņiem. Šo dziesmu es iemācījos no savas mātes mammas Katrīnas, kur dzimusi ir Papērucavā pirms 125-6 gadiem. Tā kā tas ir autentiski tikai, apdarbie šī brīža aktuālā momentā. Paldies, būs jābūt varonīgāk. Bet šitās dziesmas. Mums jau ir vēl dažas. Divējādi saule teka, tek kalnāji, tek lejāji, rārīdirā. Tek kalnāji, tek lejā. Divējādis man mūžiņis ar to vienu dvēselīti, rārīdirā. Ziema vai vasara, rārīdirā, vai ziema vai vasara. Trīs rītiņi saule lēca sarkanāji kociņāji, rārīdirā, sarkanāji kociņā. Jauni puiši veci tāpat tā kociņa nedabūja, rārīdirā, tā kociņa nedabūja. Mārtiņa laiks galvā ir nogodēja Rudus miež būt īstajā laikā. Tā ir savukārt ir Vidzemes dziesma no Vidzemes vidienas. Nogodēju Rudus miežus, nogodēju apēdi. Nogodēju Rudus miežus, nogodēju apēdi. Aizasēdu aiz galdiņa, rudentiņu daudzīgā. Like
kā Marga skatās tur no tās bildes, tad Knuts stāv starp Egilu Klaudi, Margu stalti un Kelnī stalti, piekto sievieti nepazīstu. Tā, bija savā laikā. Jā, bija savā laikā. Pilnīgi pareizi, bet es tajā laikā vēl nebiju maziņš puisītis. Mēs nodziedāsim to, ko Marga sauc Zemgales dziesmu. Talkas dziesmu latviešiem talkas ir, viena auglīga un ražaina padarīšana, tad, kad viņi saņemās un talkā iet. Būtu vairāk. Kas rudenī par talkām ir? Sūta? Ko? Es mazliet sajaušu. Tas bija labi domāts. Kulšana. Tur bija labi talkā ietī, kur lustīgi saidenījā, kur lustīgi saidenījā, kā vitītes vīdinājā, apsāvījami tautsniekiem, aizēlāju vīnu drubā, nekariesi mugurā, ne tu mana nasta biji, ne stāva nesēji, ai lielā ilīnu drubā, sen tu mani kaitināji, nu sanāca noplūcu ar savām māsiņām. Dzīvošu ilgi nedzīvošu. Dzīvošu ilgi nedzīvošu, saules mūžu nedzīvošu. Dzīvošu ilgi nedzīvošu, saules mūžu nedzīvošu. Saules mūžu nedzīvošu. Ūdentiņas, akmentiņas, tie dzīvoja saules mūžu. Ūdentiņas, akmentiņas, tie dzīvoja saules mūžu. Dzīvoju, bet lustīgi padzīvoju. Lai dzīvoju, cik dzīvoju, bet lustīgi padzīvoju. Kad nomiršu, tad gulēšu, kā kociņa gabaliņš. Kad nomiršu, tad gulēšu, kā kociņa gabaliņš. Kā kociņa gabaliņš. Šai saulei visiem vieni padzīvoj. Šai saulei, šai zemei, Visiem vieni padzīvoj. Visiem vieni padzīvoj. Kad nomiršu, tad gulēšu. ne viņa saule, viņa zeme, viņa saule, tavi savi mūžiņām. Viņa saule, viņa zeme, tavi savi mūžiņām. Sievietes mūs māca, ka tu ej vienu soli, tad domā jau par nākamo Tā ir soli. labi ideja. Es domāju, ka šo pamācošo dziesmu mēs arī Lēnītiņam varam doties uz zāli un tad mēs vēl atrunāsimies jums. Paldies! Tā mēs.